atkārtējais mācību gads paskrējis vējas pārniem. Laiks paraudzīties, kā veicies skolas bērniem. Var tikai pabrīnīties, cik daudz viņi paspējuši. Gan labi mācīties, gan piedalīties visdažādākajos konkursos, olimpiādēs, festivālos. Prieklis novada izglītības iestādēs ir vairāk nekā 900 audzēkņu. No tiem vairāk kā 70 ar labiem rezultātiem pārstāvējuši savu skolu un novadu. Pateikts paldies par ieguldīto darbu gan skolēniem, gan viņu skolotājiem ir īstie stiprinājumi vārdi jauniem sasniegumiem. Pirmā lieta, par ko es jūs gribu apsveikt, ar to, ka pasaulē visgarākais brīvlaiks ir Latvijas skolēniem. Ir tā? Ļoti centušies gaidīt šo brīvlaiku, nu viņš tuliņ arī būs. Un otra lieta, ar ko es jūs gribu ar lepnumu apsveikt, es jūs gribu apsveikt par jūsu sasniegumiem, par to, ka jūs Priekulas novada vārdu nesat Latvijā un daži no jums pat Eiropā. Paldies jums un vēl tikpat liels paldies jūsu skolotājiem un, protams, jūsu vecākiem. Tieši to pašu var teikt arī par Priskatu. Par sasniegumiem starpnovadu sākuma skolas atklātajā matemātikas olimpiādē. Skaļus aplausus izpelnas puišu četrotne, kas izrādās nav nekādi nieka vīri, bet gan īsti uzņēmēji, kuri guvuši pat starptautisku atzinību. Svēlējāmies sev uzņēmumu, bet nebija ideja ko. Un skolotāji teica, ka jādomā kaut kas tāds, kas mums traucē pašiem dzīvot un kā atrisināt to. Tad es arī vien dienu šūpājos skolas krēslā un iedomājos par to, kā padarīt to ērtāk. Kā krēsli ir neērti un ciet sēdēt mugurai un izdomājām, kā tos padarīt ērts ar vienkārši mugursomu. Mugursomai pārliek pāri šo dubūtu aizmuguri, atreferē viņu aļā un soma paliek otrā pusē. Un tur, kur atspiežās muguri, ir šī mīksta aizmuguri un ir ērts sēdēšana. Mēs izgatavojām pirmo somu un piedalījāmies Rīgā, Rīga plaza skolēnu mācību uzņēmumu gada tirdziņā. Un mēs ieguvām nomināciju inovatīvākā ideja. Nu, kā jūs ražojat to somu? Mēs iegaramies parastu somu un pieliekam tai klāt mūsu izgudrojumu dubultu aizmuguri. Tā jau tad šūšana? Nav tur kaut kas tāds? Jā, ir šūšana. Tādēļ mums ir nepieciešams šuvējas pakalpojumu, kur šobrīd mums ir caur pazīstamiem, bet mēs vēlamies nodibināt kaut kādas sakars, lai to varētu ražot masveidā. Nu, un kāds noiet tam pieprasījums par šim somam? Ir daudz interesanti, bet tā kā mums šobrīd nav biznesa partneri, tad mums nav nekādas arī tālākas attīstības. Bet mēs pie tā strādājam, lai varētu iegūt šādas partneris. Nu, es esmu firmas IT speciālists, tad firmai pievienot neesmu no paša sākuma, bet pievienojas vēlāk, jo mums bija, firmai bija vajadzība pēc reklāmas, tā kā es un šeit mans draugs Kristaps bijām jau veidojuši iepriekš video, un tas mums tāds kā vaļas prieks bija. Tātad mēs ar prieku palīdzējām mūsu draugiem izveidot tātad šo video, un pēc šī video izveides mēs tātad arī pievienojamies firmai, kur ne tikai tātad mēs palīdzam ar reklāmu, bet arī sagatavojam visus tātad tehniskās darbības. Reāli tas visu vairāk izpaužas tā, kā iegādājos materiālus, meklēju iespējas mums publicēties, piedalīties pasākumos, kontaktēju ar, piemēram, šiem JAL pārstāvjiem, tas ir Junior Achievement Latvija. Un tam līdzīgi arī tieši ražošanā liela daļa piedalos es, jo man mamma ir šuvēja un tieši tāpēc tas ir mums izdevīgi. Vienkārši ātri visu varam nokārtot. Piemēram, es iegādāju materiālus un tad ātri viss tiek izdarīts. Cik tad jūs tādas somas esat saražojuši? Pagaidām četras un katrs modelis ir labāks par iepriekšējo, bet pagaidām vēl joprojām tie ir vairāk kā prototipi, ko prezentēt uzņēmējiem, lai tiem iepatiktos mūsu ideja un tikt atrast darījumu partneri. Īpaši paldies par šādu uzņēmību jauniešu skološanu pienākas skolotāja Guntai Kuzminai, kura nu pat Latvijā atzīta par gada skolotāju ekonomikā.
Jo pagājušajā gadā man bija gada labākais skolnieks ekonomikā 2011. Republikā. Nu, tad, jo Republikā sešus cilvēkus tikai apbalvo, un man bija viens skolnieks no Kurzemes novada, bija Laura Šēle. Ko tas nozīmē? No ekonomika nav nekāds vienkāršais priekšmets. Tur vajag laikam īpašu talantu, jeb īpašu skolotāju gan talantu, gan tiem bērniem izraisīt interesi par šo priekšmetu. Skolotājiem talantu nevajag, vajag jaunieši, kas grib darboties un kas savu darbu var padarīt no sākuma līdz galam. Nozīmīgs šis mācību gads bija Skrotes pamatskolai, kur darbojas vieni no aktīvākajiem Latvijas mazpulcēniem. Šogad nosvinējām savu 20. Gadu jubileju, pašai neticās, ka tik ilgi. Cik tad aktīvi ir mazie krotinieki vēl aizvien darboties mazpulkos? Daudz vietā ir panīkusi tā kustība. Nē, mēs caurmērā turamies starp 20 un 30. Šobrīd esam 26. Tā arī pamatā ir 26-28. Kas ir labākie panākumi šobrīd arī Republikas mērogā? Goda nominācija, Latvijas mazpulku goda nominācija, tikko svaigi aizstāvēt. Cik gadus tu darbojies mazpulkos? Mazpulkos es darbojos 7 gadus. Nu, ko tu vērtīgais ieguvis šajā darbošanās laikā? Nu, pirmam kārtam jau ļoti liela pieredze visos darbos. Esmu apguvusi ļoti daudz kultūras, esmu iemācījusies ar tām strādāt. Tad ļoti labi viss ir. Tu labi esi pēdējā laika izaudzējusi, atklājusi. Pats pēdējais, ko es audzēju, bija 2 gadus AVNS dārza. Nu, diezgan grūts darbs ar viņām bija, bet rezultāts bija ļoti labs. Tā. Cik tad labs novērtēts arī augstāk kaut kur tika? Jā, es esmu braukusi uz lielajām skatēm, piedalīsies lielajos forumos. Arī paši sogas pavasaru lasījām un realizējām Liepājas Pētra tirgu. Un ienākumu arī diezgan labi, jo AVNS ir diezgan padārgs. Cik tu hektārus audzēji tās avenes? Nav jau daudz, tad 2 mazi lauciņi. Vairāk grūti tomēr ir lauko sūra tā maizīte? Ir. Kārtīgi jāpieliek darbs, lai nopelnītu. Lai darbs ar atpūtu mijas, šo seno dzīves gudrību ņēmuši vērā arī priekulnieki un vienkopus sapulcinājuši visas novada skolas uz kopīgiem svētkiem. Es domāju, mēs laikam esam ļoti labi pastrādājuši, jo arī kāds augšā par mums ir parūpējies, ir ļoti jauka, skaista diena, saulaina, nepārāk karsta. Un es ceru, ka visi būs apmierināti ar šo dienu. Es domāju, ka būs laba tradīcija arī turmākajiem gadiem. Nu, mūsu novada domas vadītāja jau savā uzrunā teica, ka šie ir pirmie Priekuls novada jauniešu svētki. Nu, es ceru, ka ne pēdējie. Priekulis skolu jaunieši var lepoties ar talantīgiem dziedātājiem, dejotājiem, topošiem mūziķiem. Tas nebūtu nav viss, ko Priekuls novada jaunieši pieprot. Viņos mājo arī mākslinieciskais gars un ķēriens dažādās amatprasmēs. Jā, cik tomēr ilgi iet tavs. Tu pastāsti, tu esi kaut ko darījis jau tādi iepriekš? Jā, es jau, nu, tad, kad mūzikas skola man beidzās stundas, es jau gāju. Es mammai pateicu, ka es vienkārši paskatīšos, kā tas darās, bet izrādās, ka es arī varēju... Nu, paust. Un... Kur tu ej mācīties aust? Otrā pusē. Nu, es tik nekur nemācos, es tikai vienīgi. Tā ir mana otrā diena, kad es te mācos. Un... Mācīgi? Ļoti. Bet pacietīgs darbs tas ir. Tas nav tāds viegls. Es jau citi bērni teica, ka tas ir viegls, bet nu, īstenībā es teicu, ka es tur esmu bijis, kā tas darās. Un tad es viņiem sāstīju, ka tas ir grūti darīt, ka nemaz tik viegli, kā viņi domā, tas nav.
zīmiešanas stundās ir apaļiem šķīviem jātaisa ornamenti un dekori un jādekorē. Un šogad vienkārši es nolēmu, ka nevis mēs uz papīru zīmēsim, bet nopirku klimta, nu, vācākot, salveca klimta, ja. Un bērni uzlīmēja, tad ar visām lakām apstrādāja, akraklēja lakām, lai tur saplaisā, tad ar zeltu. Un tie bija vecie mājturības šķīvi, godīgi sakot, un iedeva viņiem jaunu skatu uz dzīvi. Bērnu jautrās čalas pieskandina Prieklus vidusskolas apkārtni līdz vēlai pēcpusdienai, jo kurš gan negrib izbaudīt atraktīvās šķēršļu trases, vizināšanu uz zirgu pajūgā vai arī pavisam īstu cirku ar īstiem klauniem. Viņam tajā sejā, tu tik nervozi, tu elsti, notiek kaut kas notika. Pusotras cilvēks šī ritenīgā mīls viņam sejā. Uzmanīgi. Divi, gan trīs, divi, īkšķi, pēdējais atlika īkšķi. Un trīs, ir. Ah, izrast, ir pagulies, līdz no vienušas. Ir 11, 17, 16, 15, 14. Kuriens vispār jūs esat šeit? Kā vai jūs nepamanījāt? Priekulē centrā dīķis? No tā vietējā dīķa ar strūklaku? Ar strūklaku, ar zaļām skaistām lapām un baltām ūdensrozēm. Jā. Ko tad jūs šodien te darat? Skatījāmies brauc un brauc garām mums, te domājam jānāk skatīties, kas te notiek. Pilns ar bērniem, pilns ar lieliem un maziem. Jā, jātais kurs augšā. Jādzied, jāpriecājas, svētkus jāsvin. Tā kā pienākās. Kā tad sanāca ar to dziedāšanu? Nu, jūs tak noteikti redzējāt. Beigās bija ļoti labi. Sākumā likās, ka mums kā būs, gan dancotāji, bija gan pūtei, bet beigās dziedātāji tomēr vairāk. Un kurs mums bija brīnišķīgs vienkārši. Šai pusē jau visi dzied. Nav neviens, kas nedziedātu un nedejot. Tā kā, nu, pa foršo. Tas pat kustīna rociņas un arī gaiņas. Tarata-tarata-tarata-tarata-tam. Mums ir izskanējis ļoti labs un jauks koncerts un izmantot gribu šo izdevību un teikt visiem pedagogiem, dalībniekiem lielu paldies, lai viņiem būtu enerģijas spēks gatavoties nākamajam gadam, gatavoties piedalīties, apmeklēt dažādas interešu izglītības pulciņas, lai pēc iespējas vairāk jaunieši varētu dziedāt, dejot un rādīt savu māku, ko viņi ir sagatavojuši mācību gadu laikā. Pirmie Prieklus novada skolu jauniešu svētki noslēgušies, kas ir aizsākums jaunai tradīcijai turpmākajiem gadiem.